tabulu un citu objektu parakstīšanu dokumentā. Šajā gadījumā, par piemēru, tā būs tabula. Tātad dokumentā ir tabula, tas automātiski nozīmē to, ka šī tabula ir gan jāsanumurē, gan jāparakst. Pie kā Van Kausko prasa, lai numerācija tiktu veikta nodaļas ietvaros. Vispirms, ieklikšanā kursorim kaut kur nebūtu šajā tabulā, nav svarīgi tieši, kurā vietā svarīgi, ka tā tabula patreizajā brīdī ir tā kā atzīmēta. Ar pievienot parakstu dodamies uz references un meklējam rīku, kurš saucās Insert Caption. Ļoti iespējams, ka jūs vēl šajā brīdī sapratīs, ka tā ir tabula pašreizajā brīdī pirmā. Ja ir numerācija vienkārši pirmā, otrā, trešā tabula, viss kārtībā, vienkārši pievienojam šajā vietā parakstu, vai tad numerācija nepieciešams veikt nodaļas ietvaros, tādā gadījumā piepat modificējam numerāciju numbering. Kurs vien ļoti vienkārši iekļaujam nodaļas numurs. Ja esam pirms tam virsraksts formatējuši lietojot stilus heading 1, 2, 3 un tā tālāk, un šie stili un šie virsraksti ir papildus numurēti, problēmā nevajadzētu būt. Kardalītāja lietosim periodu, ir punktu, ok, ļoti jauki. Atliek tik vienkārši ierakstīt tabulas nosaukumu. Jāizvēlās pozīciju, virs vai zem. Šajā gadījumā parakstam būtu jābūt virs. Atliek nospiest OK. O, gandrīz lieliski. Latviešu valodas īpatnības droši vien prasīs to, lai vārdiņš tabula atrodās aiz dotā skaitļa. Ja ir kāda nepieciešamība un gramatikas lietas sakārto, tad gadījumā to mēs izdarām. Šādā veidā mēs panākam to, ka visā dokumentā numerācija ir vienlaidus, un jums nevajadzētu uztraukties par to, kura tās tā tabula ir, kādā secībā jūs tabulas ievienojat. Visam būtu jābūt tieši tā, kā ir paredzēts.